Re, viss ēters ir te! Pieaugot energoresursu cenām, sākuši uzdarboties krāpnieki, kuri izmanto situāciju savā labā un piedāvā iegādāties kokskaidu granulas vai briketes par zemāku cenu nekā tirgū. Vēloties ietaupīt, cilvēku uzķers uz šādiem piedāvājumiem, savukārt pārdevējs saņemot priekšapmaksu pazūd. Kā norāda valsts policijā, šādu gadījumu skaits pieaug un ir uzsākti arī vairāki krimināli procesi. Krāpšanas gadījumu skaits, kas saistīts ar koksnes granulu vai brikašu iegādi pēc sludinājumiem interneta vietnēs, strauji aug. Piemēram, Rīgas reģionā reģistrēti vismaz 4 gadījumi, Vidzemē 3, bet Zemgalē no maija līdz šim brīdim jau 9 šādi krāpšanas gadījumi. No tiem 4 Jelgavas, 3 Dobeles un 2 Bauskas iecirknī. Visos gadījumos, kas ir reģistrēti Zemgalē, krāpnieki lūdz veikt priekšapmaksu. Un cilvēki arī samaksā, veic šos maksājumus. Un pēc tam viņi nesaņem ne pasūtīto preci, ne arī viņiem tiek atgriezta nauda. Būtu ļoti vēlams visos tajos gadījumos, kur lūdz veikt priekšapmaksu, uzmanīties un neveikt. Šajos gadījumos ierosināt arī krimināli procesi gan pret fiziskām personām, gan pret juridiskām, kā Latvijā, tā arī ārzemēs. Piemēram, vienā gadījumā Latvijas uzņēmums ir pasūtījis kokskaidu granulus no cita uzņēmuma Polijā 3800 eiro apmērā un nav saņēmis nec preci, nec arī naudu dota. Ir gadījumi, kad ļaunprātīgi tiek izmantots kāda cita zināma uzņēmuma vārds, šādi ceļot tam neslavu. Krāpnieki ir izmantojuši reāli eksistējošu uzņēmumu, izmantojuši šī uzņēmuma rekvizītus, tātad adresi, reģistrācijas numuru, adresi, taču šajā rēķinā ir norādījuši nepareizu konta numuru. Pamatā pircēji nepārbauda šos konta numurus un veic pārskaitījumu. Tikmēr patērētāja tiesība aizsardzības centrā norāda, ka līdz šim gadījumi, kas saistīti ar krāpšanu par kokskaidu granulu vai brikašu iegādi, iepriekš nav reģistrēti, taču šogad saņemti jau 5 iesniegumi. Pat apkuras šīs briketes vai citas granulas iepērk no trešajām valstīm un norāda kaut kādus konta numurus un cilvēki maksā uz nezināmiem konta numuriem un īstenībā cilvēks to vispār nevar pārbaudīt, kam viņš īsti maksā. Līdz ar to mēs noteikti neieteiktu šādu maksāšanas formu vispār cilvēkiem izvēlēties. Arī Latvijas biomasas asociācijā norāda, ka pirms darījuma veikšanas rūpīgi jāpārbauda pārdevējs gadījumos, ja granulas netiek pirktas no certificētiem vietējiem Latvijas ražotājiem. Jau pavisam drīz plānojam Latbio mājaslapā aktualizēt Latvijas ražotāju sarakstu, taču, ja rodas aizdomas, droši var sazināties ar mums e-pastā, kur varam palīdzēt neskaidrību gadījumā. Līdz šim lielākā summa, ko krāpnieki izkrāpuši pēc šādām pārdošanas schēmām Zemgales reģionā, ir 6045 eiro. Vainīgos pagaidām vēl nav izdevies notvert. Jāatzīmē, ka šāda veida krāpšana lielā apmērā var tikt sodīta ar reālu brīvības atņemšanu līdz 5 gadiem cietumā. Diana Aboltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.